Pirmā fotogrāfija ir no manas sērijas Es draugi mīļākie un citi, ko var skatīt arī grāmatā, kas ir iznākusi šogad. Un šī fotogrāfija saucās Džekis kūpstās, jeb Guys Kissing. Un tā ir uzņemta 2002. gadā. Un jā, tas, ko mēs tā redzam, jā, ir divi jauni puiši, kas ir apskaušies ļoti cieši un pēc visas spriežot arī skūpstās. Kas man liekas interesanti, jā, ka šī fotogrāfija kaut kādā ziņā raksturo varbūt visu sēriju, kas, protams, ir stāsts par jaunību, par mīlestību, par iekāri, aizraušanos, droši vien arī dažādām neprātībām, tā skaitā arī vilšanos. Un jā, tas, ko mēs redzam šajās fotogrāfijā, tie ir divi literāti, Kārlis Vērdiņš un Pēters Draguns. Un tolaik, kad es strādāju pie šīs sērijas, tad šīs fotogrāfijas man tapa ļoti dažādos veidos, bet viens no tiem veidiem bija arī tāds, ka es vienkārši gāju ciemos pie cilvēkiem un viņus fotografēju. Arī šis bija tas gadījums. Mēs vienkārši bijām sarunājuši, ka es došos ciemos. Pirms tam jau man ar Kārli Vērdiņu bija arī dažāda cita veida sadarbība. Es arī ilustrēju viņa pirmās grāmatas vāku, ledlauži. Un mēs bijām, varētu teikt, arī čomi tajā laikā. Un aizjot ciemos, jā, principā viņi jau zināja to, kādas fotogrāfijas uzņemu. Un vakara gaitā, iespējams, ka mēs kaut ko iedzērām, to es tā vairs neatceros. Arī sāk pamazām uzņemt dažādas fotogrāfijas. Un būtībā viņi arī piespēlē dažādas situācijas. Skaidrs, ka tas, kas man interesē arī šajās fotogrāfijās, bija parādīt divu jaunu vīriešu cilvēku mīlestību kaut kādā veidā, aizraušanos, attiecības. Es domāju, tas ir izdevies šajā fotogrāfijā. Un nevelti tā arī savulaik bija tāda diezgan populāra. Un tā skaitā viņa ir publicēta arī pāris reizes, ja nemaldos, The New Yorker, tieši uz Valentīna dienu. Tā kā jā, es domāju, tā fotogrāfija tā skaitā arī iemieso mīlestību ļoti tiešā veidā. Otrā fotogrāfija ir no sērijas Amnēzija. Tā ir uzņemta 2008. gadā. Tajā mēs redzam puisīti, kas ir iestrēdzis ētnīcā pie neizdzertas piena glāzes. Jā, un šīs sērijas ietvaros es centos atgādināt par dažādiem ikdienas rituāliem, kas bija izzuduši no mūsu ikdienas, pateicoties dažādām sociālpolitiskām pārmaiņām. Pirmkārt domājot par to, ka pēc Latvijas neatkarības atgūšanas viss, kas saistījās ar padomju laikiem, kļuva savā ziņā nevajadzīgs un arī traucējoši šī jaunās identitātes konstrukcijai, kuras pamatā, protams, bija liela mērķi iestāties Eiropas Savienībā un NATO, kas man likās varbūt nedaudz žēl, ka līdz ar visu šo politisko pagātni mēs kaut kādā ziņā arī gribējām atteikties arī no tādas individuālās vēstures. Līdz ar to visi tie dzīves stāsti, to, kā cilvēki dzīvojuši, kāda bijusi viņu karjera, privātā dzīve, arī kļuva nepārāk interesanti. Tas, ko es gribēju, jā, ir veidot tādas kā inscenētas fotogrāfijas, un šī konkrētā ir tapusi Raunas ēdnīcā, un puisītis, ko mēs redzam, sauc Pauls, un viņš ir mūziķa Kārļa Kazāka dēls. Tolaik viņam nebija daudz gadu, viņš, protams, bija ļoti nelaimīgs, kad šajā fotosesijā, bet, manuprāt, bilde sanākusi tāda diezgan ikoniska. Un daudziem cilvēkiem, kas ir pavadījuši bērnību padomju laikos, tā arī saistās ar traumatisku pieredzi. Jo tas piens bija jādzer nosacīt piespiedu kārtā. Man īsti nesaistās ar traumatisku pieredzi, jo es diezgan daudz laika pavadīju laukos, it īpaši vasarās, un man vecmammai bija govs, un man regulāri nācās dzert pienu uzreiz pēc izslaukšanas, un es nereiz neapvēmos. Nākamā fotogrāfija ir no manas sērijas Viņpus Zilupei. Sērija, ko es uzņēmu jau pirms apmēram 8 gadiem. Tajā mēs redzam vienkārši mannas paku. Šī mannas paka patiesībā nāk no manas vecmammas, kas nedzīvoja Zilupē, bet dzīvoja Liepājā. Tā kā viņa bija maznodrošinātā, tad viņai tolaik Eiropas Savienības programmas ietvaros maznodrošinātajiem tika piešķirtas dažādas pārtikas pakas.
kas man likās interesanti, ka Zilupe tika uztverta kā tāds iekšējais ienaidnieks referendumā par krievu valodu kā otro valsts valodu. Zilupē bija viena no augstākiem rādītājiem, kas vēlējās krievu valodu kā arī valsts valodu. Otrkārt, protams, mēs ļoti maz zinām kaut ko par Zilupi. Īsti mēs turismu maršrutos arī neierogam, ka Zilupē būtu kaut kas īpašs, ko redzēt, ka tur būtu kaut kāds turismu takas. Treškārt, arī Zilupe ir viens no nabadzīgākiem reģioniem, kurā arī patiesībā tā dzīve droši vien nav nemaz tik viegla un vienkārša, kas droši vien patiesībā ir saistīts ar diviem iepriekš minētajiem kritērijiem. Droši vien ir kāpēc, iespējams, cilvēkiem dzīvojot tādā, nosacīt Latvijas Kamčatkā, kas ir attāls reģions, par kuru dzīvojot Rīgā, mums pat nav varbūt nekāds priekšstats par to, kā cilvēki šeit dzīvo. Kad viņi droši vien jūtās kaut kā arī apdalīti no visa. Man likās interesanti, ka šī mannas paka var uztvert arī kaut kā ļoti daudzslāņaini. Pirmkārt, manna jau angļu valodā asociējās ar šo te dievišķo maizi, ko Dievs dalīja tuksnesī saviem sekotājiem. Tad līdz ar to Eiropas Savienība tiek reizēm uztverta kā tāda palīdzīga roka no debesīm, kas tad visas šīs problēmas atrisinās. Tas, protams, ir labs jautājums, vai tā Eiropas Savienības roka var aizstiepties tik tālu, cik atrodās Zilupe. Iespējams, bet iespējams, ka nevar aizstiepties. Ņemot vērā visu šo kontekstu, man, protams, arī interesē veidot sēriju par Zilupi, jo, manuprāt, tā iemiesoja dažādas arī šo nosacīt gan etnisko konfliktu, gan tas ir stāsts par mūsu ļoti savdabīgo, sarežģīto, pretrunām pilno vēsturi. Nākamā fotogrāfija ir no manas sērijas Uzvaras parks, kas arī ir izdota grāmatā, kas ir iznākusi jau pirms dažiem gadiem. Šajā fotogrāfijā mēs redzam nepilsoņa pasi. Šī pasa pieder Sergejam Krukam, kurš, cik man zināms, joprojām ir nepilsonis. Kas man liekas interesanti, ka šī fotogrāfija kaut kā ļoti simboliski saistās ar Uzvaras parku, kas savukārt ir, protams, šī latviešu krievu nosacītā konflikta pamatā, kurā saskarās droši vien, varētu teikt, divas dažādas pasaules. Protams, tas ir labs jautājums, kā būtu, ja būtu, vai sabiedrība būtu saliedētāka, ja mums nebūtu nepilsoņi. Uz to, protams, es nevaru atbildēt, bet es domāju, lai arī šī visa situācija novēlota, visvienkāršākais veids būtu dot iespēju šiem cilvēkiem šo pasi vienkārši apmainīt pret Latvijas pilsoņu pasi un bez jebkādiem noteikumiem vai ierobežojumiem. Vienkārši, piemēram, gada laikā viņi dodās uz pilsonības un imigrācijas dienestu un apmaina pasi. Skaidrs, ka viņi nebalsos par valdošo koalīciju, līdz ar to politiķiem tas nav izdevīgi, un tāpēc arī politiķi ir izvēlējušies citu ceļu, protams, sagaidīt, ka šie cilvēki vienkārši nomirs dabīgā ceļā. Manuprāt, tas ir stāsts par sašķeltību, par disintegrāciju, par divkopienu sabiedrību, un par nespēju kaut kā atrisināt arī un tikt galā un pieņemt arī savu vēsturi. Pēdējā fotogrāfija ir publicēta šī gada izdevumā Latvijas fotogrāfija 2020, kurā ir skatāma mana jaunākā sērija Baltijas ceļš, pie kuras es joprojām strādāju. Un pēdējā fotogrāfija arī izdevumā ir šī, kurā mēs redzam cilvēku zārkā. Šis cilvēks ir manas mammas dzīvesbiedrs, kurš pagājušajā gadā nomira. Un vispār, bērēs es gribēju fotografēt jau senāk. Jau pirms dažiem gadiem nomira viena no manām vecmāmām. Es biju cerējis, ka es viņas bērēs varēšu fotografēt, bet viņa bija atstājusi atvadu vēstuli, ka bērēs nekādā gadījumā nedrīkst fotografēt. Skaidrs, ka tas bija adresēts man, jo kurš gan vēl gribētu bērēs fotografēt, ja ne es. Es biju arī nedaudz vīlies. Tad nomira manas mammas draugs. Es zināju, ka tad gan es varēšu bērēs fotografēt, jo, lai arī viņš nomira pēkšņi bez jebkādām atvadu vēstulēm, es zināju, ka viņam nebūs nekāda pretenziju,
jo viņš vienmēr bija atsaucīgs piedalīties manos projektos. Un arī mana māma teica, jā, ka tu vari fotografēt, ko tu vēlies. Un skaidrs, ka bērēs fotografēt ir tāds ļoti pretrunīgs sajūtas. Ka no vienas puses tā kamera tev iedod tādu kā filtru, caur kuru tu vari mazliet pasargāt sevi no tādām emocijām un skatīties mazliet distancēt uz visu šo situāciju. Bet no otras puses, tas katrs kadrs arī ir ļoti smagnējs. Īpaši tas ir tuvs cilvēks, kad nav pats viegli uzņemt bērēs. Un es patiesībā uzņēmu līdz ar to arī ļoti maz fotografiju. Tas sižets bija viens, varētu teikt, jau viņam guļot zārkā, vai nu seja bija apklāta vai neapklātā, un beigās izvēlējos šo fotografiju. Saistībā ar fotogrāfiju un nāvi ir bijuši ļoti daudz dažādu tekstu, filozofisku apcerējumu un tā tālāk. Un kas man liekas arī interesanti šajā kontekstā, ka fotogrāfija ir viens no tādiem labākiem veidiem, kā mēs varam padarīt cilvēku nemirstīgu.